Re, viss ēters ir te! Nolēmts turpināt prāmja Estonija vraka izpēti. Prāmi, kas pirms 28 gadiem vētrainā naktī nogrima Baltijas jūrā, šovasar Igaunijas un Zviedrijas valdību uzdevumā no jauna sāka pētīt speciālistu komanda. Šodien pabeidzot pirmo priešespējas posmu, tā iepazīstināja ar iegūtajiem rezultātiem un vairāk no Tallinas ziņo Adita Krenberga. Prāmis, kura katastrofā gāja bojā 852 cilvēki, guļ dzelmē ļoti tālu no cietzemes, apmēram 80 metru dziļumā, un pirmo reizi tika pētīts ar zemūdens robotiem un citām modernām iekārtām, iegūstot ļoti precīzus datus par to, kā tas, grimstot otrādi apgriezies, atrodas uz gultnes. Te var redzēt kapteiņa tiltiņu, te var redzēt dažas vietas, kur glābšanas laivas un margas. Pētnieki jau iepriekš bija vairāk kārt sacījuši, ka šīs priekšizpētes mērķis nav noskaidrot un atbildēt uz jautājumu, kāpēc īsti nogrima prāmis Estonija. Bet gan tikai saprast, vai ir nepieciešams izmeklēšanu turpināt, un šodien atbilde skanēja, ka jā, iemesli tam ir atrasti. Arvien vēl nav skaidrs, kā kuģa korpusā ir radušās ļoti daudzās plaisas. Lielākā no tām stiepjas vismaz 22 metru garumā un ir vismaz 4 metrus plata. Tieši tai pretīm jūras dibenā ir granīta pamatiezis. Vai nelīdzenā gultne, uz kuras vrakas guļ, ir radījusi korpusa deformācijas, tā ir viena no versijām. Tas ir iespējams izskaidrojums bojājumiem kuģa aizmugures daļā, bet mēs to nevaram apstiprināt, mums ir jāturpina to pārbaudīt. Tāpat vēl jāsaprot, kāpēc priekšgala rampa, par kuru bija pieņemts uzskatīt, ka tā ir savā vietā, patiesībā ir atdalījusies no korpusa un guļ atsevišķi. Vraka priekšgals ir vaļā un pa to var iekļūt auto klājā, kur rēgojas apgāzušās krāvas mašīnas. Nākamajā posmā mums jāuzzina svarīga lieta – kā kuģis nogrima. Līdz šim mēs diezgan skaidri zinām, kāds bija process sākums, bet kādas bija beigas, kā tieši kuģis nogrima, kā tas saskārās ar jūras gultni, kā tas kuftējās, par to mums nav nekādas informācijas. Turpmākajā izpētes posmā no nākamā gada mārta līdz mājām plānots, piemēram, vraka apkārtnē meklēt visas prāmim piedarošās metāla daļas un savākt vēl citus datus, lai radītu digitālu kuģa kopiju, kas ļautu veikt precīzas simulācijas par notikušo. Paralēli savu izpēti veic arī par privātiem līdzekļiem sponsorēta izpētes komanda. Arī tā gala secinājums vēl nav sniegusi. Audita Krenberga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Tallinas, Igaunijā.